Gatavojies! Tuvojas mazi un arī lieli pārsteigumi, āķīgi uzdevumi un jautri konkursi. Jauni un jau zināmi draugi. Un arī multene, kas liks kājām kustēties ritmā, mutē dziedāt līdzi un sirdī priecāties. Ziedi! Tā sauc šo multeni, kurā dažādi zvēri dziedās tev par prieku. Kas tas ir? Tas ir bērnu rīts. Draudziņ, ja gribi jautri padzīvot, ņem mammu vai tēti aiz rokas un nāciet uz bērnu rītu. Kinoteātrī Kino Citadele 17. vai 18. decembrī no 10. rītā līdz 2. dienā. Bērnu rītus atbalsta XS Rotaļlietas un Toys LV. Par visu vairāk uzzini Fórum Cinemās LV.